Madonas slimnīcas dzemdību nodaļā aprīlis iesācies ar labu vēsti. Mēneša pirmajā dienā pasaulē nākuši divi bērniņi, puisītis un meitenīte. Jo vēstījām, ka no 9. līdz 29. martam nodaļa pārējošas mediķu darba nespējas un atvaļinājumu dēļ bija slēgta. Šobrīd nodaļa darbu atsākusi, tiesa ievērojot visus piesardzības pasākumus. Strādājam krīzes situācijas režīmā. Mēs ģimenes dzemdības nepieņemam, apmeklētāji arī nevar nākt, kā visā slimnīcā ir, apmeklējumi ir aizliegti. Protams, dūlas nenāk, vīrieši nenāk. Šobrīd zemdētājs mēs cenšamies likt, protams, katru savā palātiņā. Ja pieejam, ir visi pakalpojumi, citi individuāli vecmāte vai. Visi pakalpojumi pieejami, vienīgi ģimenes dzemdības nav pieejamas. Jau stāstījām, ka pateicoties pašvaldības mērķtiecīgam darbam, veiksmīgai sadarbībai ar uzņēmējiem un atbalstītājiem daudzu gadu garumā, dzemdētājas tiek uzņemtas renovētās telpās ar uzlabotu siltumapgādi un ventilāciju, ar vairāk kārtēju Pētera Avena fonda paaudze atbalstu un uzņēmēja Jurija Šeflera ziedojumu, nodaļai iegādāta profesionāla aparatūra, ierīkota otra dzemdību zāle, izveidota jaundzimušo palāta, kā arī izbūvētas labierīcības cilvēkiem ar kustību traucējumiem un darbinieku telpas. Atskatoties uz gada pirmajiem trim mēnešiem, mediķi secina, ka tas bijis gan ražīgs. Janvārī Madonas slimnīcā dzimuši 28, februārī 26, bet martā, sakarā ar nodaļas slēgšanu, 4 jaundzimušie. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.